tas pamatjautājums ir, ka nu, mēs runājam par 2 miljārdiem, kas Latvijai pieejam, kas nekad nebūs jāatdod. Un vēl Latvija var daudz paņemt. Bet no Briseles puses skatoties, manuprāt, ir tā, ka mēs iepaliekam pa 2-3 mēnešiem savu lēmumu pieņemšanā. Arī tas, kas skar šo atveseļošanās programmu, nu, tātad ir 11 valsts jau iesniegušas visu pilnu savu programmu Eiropas komisijā. Latvija vēl nav pat publiski apspriedusi viņu. Mēs šodien pat īsti nezinām, kam tā nav tiks novirzīta, jo īstenībā debata par to, kā pareizāk nu, virzīt šos līdzekļus, zaļais kurs, tur digitālās lietas vai veselības aizsardzība. Šo naudu nevar virzīt algu pacelšanai, bet tas ir jāinvestē tādā ilglaicīgā politikā. Nu, mēs šobrīd to plānu pat neesam pat apsprieduši. Viņš līdz aprīlim ir jāiesniedz Eiropas komisijā. Tas ir pēdējais datums. Nu, jūs teicāt, ka atpaliekam par 2-3 mēnešiem, vai vairumā valstu ir aktivizējušās, lai saņemtu šo palīdzību? Nu, 11 valsts ir iesniegušas jau. No 27. Eiropa, no 27. Tātad mēs no 27. 11 jau ir iesniegušas. Tātad domāju, ka tuvāko mēnešu laikā iesniegs arī vēl kāds 11. Nu, Latvija šobrīd vienīgi, ar ko viņi izceļās? Viņi izceļās ar to, ka viņi top 3. Kopā ar Kipru un Luksemburgu naudas ekonomijas ziņā, jo tā nauda, kas tā kā tiek piešķirta, lai šobrīd atbalstītu nu, uzņēmējus, darbaņēmējus attiecīgi no šīs pandēmijas, nu, mēs esam iekonomējuši lielāko daļu šīs naudas. Vai tas ir pareizi vispār jājautā? Nu, jautājums ir par to, ka mēs esam vislielākie nu, konservatīvie naudas taupītāji. Es teicu, top 3 no apakšas, tas ir Luksemburga un Kipra, un tad esam mēs. Un, nu, ja mēs jūlijā piešķīrām 19 miljonus eiro tām pašai turismu nozarei, restorāni, viesnīcas, nu, viss, kas saistīts šobrīd, kas stāv ciet. Nu, tagad ir februāra sākums. No 19 miljoniem ir izmaksāti 2 miljoni. 17 miljoni no jūlija ir iekonomē. Nu, jautājums ir, kam mēs to gribam iekonomēt? Un tā ir tā, manuprāt, lielākā debata, ka šobrīd vai nu mēs nemākam to mehānismu atbalstu izveidot, vai nu mēs esam ļoti konservatīvi.